Paldies, paldies Unai un Renātei par brīnišķīgu, brīnišķīgu izpildījumu. Un, un mēs tad lēnām iesāksim mūsu, varētu teikt, tādu unikālo pasākumu. Pasākums ar nosaukumu Ogres domas. Un kur no jums ir pirmo reizi šajā pasākumā? Es arī. Jo nevienu reizi vēl nav bijis. Bet man savs Dainis, un es nāku no nu, diezgan normālas padomlaika ģimenes, kurā, teiksim, baznīca bija kaut kas tāds, kas nu, nav priekš mums. Un es atceros, ka tas bija kaut kas, kur mani vecāki, vismaz mans tēvs, ļoti mācīja, nu, nu tas nav priekš tevis. Un es ar to man radās savas stereotipi idejas, par ticību, vispār par dzīves jēgu, un es savam tēvam prasīju, kāpēc es esmu radīts? Kāpēc es esmu radīts? Un viņš viņam nebija atbildes. Viņam nebija atbildes jautājumu, kāpēc es esmu radīts? Un viņš ik pa laikam man atgādina šo jautājumu. Es atceros, tu man kādreiz prasīju, kāpēc es esmu radīts? Un šis jautājums ir radījis, es saprotu tādu arī vajadzību sabiedrībā, saprast, kāpēc mēs esam, kāpēc mēs eksistējam, kāds kāpēc mēs dzīvojam, kāpēc mēs elpam, kāpēc mēs strādājam, vai mums ir jābūt tikai tādiem nodokļu maksātājiem, vai tomēr ir kaut kāda vairāk tam jēga. Un šodien mēs par to domāsim, šodien runāsim, un jums būs iespēja uzdot arī savu jautājumu. Varbūt es minēšu kaut ko tādu, kam tu nepiekrīti, vai tu nesaproti, vai tev liekas, nu, vai es nezinu, vai tā ir. Tu droši varēsi uzdot jautājumu anonīmi, mums būs elektroniski iespēja uzdot jautājumu caur telefonu vai arī caur lapiņu. Vienkārši uzrakstīt to, kas tev interesē, tavs jautājums. Un mēs centīsimies iekļauties stundā, lai mēs, kā saka, mums jau būtu svētdiena vēl daudz brīva laika. Bet mums ir arī mūziķu grupa ar nosaukumu Ogres domas. Nē, es nezinu, kāds viņam. Bet ieklausīsimies kādā dziesmā, tad būs kāds, pēc kāda brītiņa, pēc šīs dziesmas būs viens interesants stāsts par cilvēku, kurš piedzima bez rokām kājām. Un vai viņa dzīve ir jēga? Un pēc šī video klipiņa bērniem būs iespēja, ja ir bērni, doties kopā ar Aigu uz radošajām, varētu teikt, darbnīcām. Thank you.
Jā, šodien domāsim par iesākumu vai kas tad bija iesākumā, jo mums ir dažādas uzskati un domas, jā, un, jo mums ir stāstīts, ka nu, mūsu iesākums ir pie stārķa vai kāpostos vai daudz kur citur, bet šodien mēs arī varam domāt, jo kas ir iesākumā, tas ir arī pēc tam nosaka, kas ir tālāk. Līdz ar to bērni var droši doties līdzi Aigai, jā, uz radošajām darbnīcām. Bet es jūs esat aicināt nostīties kādu īpašu video par puisi, kas piedzima bez rokām un kājām. Un liekas, ka viņa dzīvē nav jēgas, jo tuši nevari neko darīt. Tu nevari peldēt, tu nevari braukt, tu nevari skriet, tu nevari braukt ar skrituldēli. Un viņš bija 8 gadu vecumā bija gatavs arī jau taisīt pašnāvību. Taču viņš saprata, ka dzīves jēga nav rokās un kājās, bet tajā attieksmē un tajā, ka tu redzi, ka tomēr, ja tā ir paredzēts, tad kā viņš no tā var to labāko paņemt? Nelielas video. Tev ir kājas, man ir rokas, man ir kājas. Bet dažreiz liekas, ka mēs neesam laimīgi. Un tas nozīmē, ka ir kaut kas varbūt vairāk kā tikai tas acīm redzamais. Un varbūt, ka tas palīdz mums aizdomāties. Varbūt es vienkārši kaut kur sevi ierobežoju, vai varbūt es vienkārši esmu kaut kur apmaldies. Un tad ogas domas aicina par šiem jautājumiem domāt, Ja kur mēs varbūt esam apmaldījušies un kur ir tā izeja? Kur ir tā izeja no mūsu dzīves situācijas, no mūsu problēmas? Un jā, tas ir, tā ir vieta, kur mēs šodien dzirdēsim arī kādu stāstu no Mārtiņa, kur strādā ādažu čipšos, ja drīkst teikt. Un arī viņam bija savā laikā, jā, dzīve likās ir, nu, viņi nekur nevirzās. Bet to nedaudz vēlāk. Bet tagad... Vēl laiks kādai dziesmai. Jā, aicinam ogres doma grupu.
Jā, man liekas, ka reizes, kad mēs piedzīvojam kaut ko tādu īpašu, tad gribas teikt tiešām, ka debesis ir tuvu klāt. Un šīs dienas pirmā tēma ir par dzīves jēgu. Dzīves jēgu. Un man liekas, ka tas ir kaut kas tāds, kas patiesībā ļoti, ļoti svarīgs. Un mēs redzēsim, mēs arī rādīšu vairākas citātus, ko arī saka mūsdienu dažādu veidu cilvēki par dzīves jēgu. Jo šis ir, varētu teikt, tāda arī domu apmaiņa, jo arī tas, kam tu esi gājis cauri, arī tev palīdzēja saprast, kam ir bijis jēga, kam ne, ko atmest un ko ne. Un tāpēc, vai visam ir, kas eksistē, ir kaut kāda jēga, vai ir kaut kāds labums, vai tas varbūt vienā brīdī beigsies un tāpēc nav jēgas domāt par dzīves jēgu. Un tāpēc esam šodien šeit, lai domātu par šiem viennozīmīgi svarīgiem arī jautājumiem. Un, ja tev ir jautājums, tev ir iespēja uzrakstīt šajā adresē ei.uz doma jautājums ja, ar īsajām zīmītēm. Un tu var atsūtīt no savu telefonu. Un tad mums būs arī pasākuma beigās laiks, kurā es centīšu šiem jautājumiem atbildēt. Ja būs jautājums pārāk personisks, nu teiksim, ko man teikt, ko man darīt, ja sieva man nemīl, nu tad es aizināšu privāti pienākt. Bet jautājums vairāk par šo tēmu, ko mēs runājam. Ja, jo šie ir jautājumi, man liekas, kas ir svarīgi sabiedrībai arī dzirdēt un domāt. Un varbūt tieši tavs jautājums būs kāds, kas, ko kāds arī grib, bet viņš vienkārši nav tik drosmīgs kā tu, lai pajautātu. Otra iespēja, ja tev nepatīk caur elektronisko, mums ir Mārtiņš pēc tam iedos tādas zīmītes ar pilspavarēs uzrakstīt un vienkārši mums atnesīs. Ja? Tad, ja tev ir kādi jautājumi, droši raksti, jo mums ir ļoti svarīgi, ka mums ir
ogres domā ir dialoga kultūra. Ja? Dialogs, kurā nu, nevis viens tur pareizi stāsta, bet mēs domājam par šīm lietām. Domājam kopīgi. Ko par dzīves jēgu ir teicis tāds cilvēks kā Marks Tvens? Kurš to jums zina? Zin kāds? Tom Sawyer ir lasījis kāds. Es esmu filmu, ja, kur... Forši, kur puika pārdod iespēju nokrāsot viņam sētu. Gudrs puika. Viņš saka, divas svarīgākās tavas dzīves dienas ir diena, kad tu piedzimi, un diena, kurā tu saprati, kāpēc tu piedzimi. Un mēs jau, nu, mēram, varam nedaudz prognozēt mūsu dzīves gaitu. Ja? Tad, nu, mums ir dzimšana, piedzimšana, bērnības laiks, skola, darbs, ģimene, vecumdienas, cerams, un nāve. Principā es jau pateicu visu tavu dzīvi, kas ar tevi notiks. Ziniet, statistika ir interesanta. 100% visi cilvēki nomirst. Vai tur pa vidu starp piedzimšanu un nomiršanu nu, ir kaut kas vairāk, kā tikai... Es bioloģiski nāku pasaulē un bioloģiski nomirstu. Un tie ir tie jautājumi, kas man savā laikā ļoti radīja uzdot jautājumu. Vai ir kaut kas vairāk? Princis Čārlis Velsis princis teica šāds vārdus. Dziļi cilvēki dvēselē, ja es drīkst lietot šo vārdu, joprojām mājo pastāvīgs un neapzināts nemirs, ka kaut kā pietrūkst, kāda sastādais, kas piešķir dzīvei jēgu. Ja tad mēs varam būt ļoti augsta status cilvēki, mēs varam būt ļoti, varbūt, normāli cilvēki, bet mūsos iekšpusē ir tā, kur es atradīšu to vietu, kur es beidzot iešu miera stāvoklī, kad man ir labi. Un ir reiz, ka mēs to piedzīvam, bet ir reiz, ka mēs to pazaudējam. Ja, un varētu teikt, mūsu dzīve varbūt ir ļoti krāsaina, dažādiem daudziem piedzīvojumiem, un tas ir tas, ko mēs redzam. Ja. Tagad tava dzīve iedomājas, kad tā kā, nu, bilde būtu, ja, ka tu esi tas puisīts, un tavā dzīvē, nu, tu esi pieaudzis, protams, bet tu ej un tu redzi to savu dzīvi. Bet varbūt tu neredzi, kas ir apkārt. Un nereti mēs redzam tikai fragmentāri. Mēs redzam to, ko mēs esam pieredzējuši, kas mums ir mācīts, kas mums ir stāstīts, bet apkārt pārējo, kas ir tam, mēs piedomājam paši. Mēs paši izdomājam. Nu, teiksim, cik zināšanu no visu pasaules zināšanām tu zini? Cik procentus, kā tev liekas? Cik? 0,5. Kurš vairāk? Nu, pieņemsim 10%, bet te vēl 90%, ko mēs nezinām. Labi, pat ja 50%, tad kas ir tajos otros 50%? Un tas nozīmē, ka un vai mēs savas dzīves laikā, cik mēs no procentiem varam pielikt klāt no visām zināšanām, kas ir? Un tāpēc teikt, kad es visu zinu, nu visdrīzāk parāda, cik droši vien es maz zinu. Jo tas, kas vairāk zina, jūs saprot, cik viņš mazāk zina. Jā, un līdz ar to mēs nereti pieliekam klāt visu pārējo. Un tāpēc mēs kopā nākam mēģinām saprast, novērot, kas ir, kas strādā, nu, kas ir viss pamatā, kas ir tās lietas, ko mēs neredzam, bet daloties savā pieredzē. Un tāpēc ogres domā, katru reizi būs kāds cilvēks stāsts. Nevis tur garīdznieks kaut ko gudri runās, ja? bet cilvēka stāsts iz dzīves. Ja? Lai mēs varam dalīties kopīgā pieredzē un doma apmaiņā. Un varbūt arī tev būs kāds laiks, ka tu gribēsi izstāstīt to savu stāstu. Bet nu iedomāsimies, ka lēnām dzīve iet un lēnām atklājas, ja, ka ir kaut kas vairāk. Un vēl vairāk, un vēl citiem krāsaini logi, arī citiem kaut kas notiek viņa dzīvēs. Bet ir vēl vairāk. Un beigās mēs redzam, ka varbūt kāds to visu vēro, kā mēs dzīvojam savu dzīvi. Zinātne atbildes jautājumu, ko viņa nosvērt, ko viņa var izmērīt, ko viņa var redzēt, viņa nodarbojas ar matērijas lietām. Līdz ar to zinātne nodarbojas ar jautājumiem, kāpēc, kas ir. Viņi vienkārši skaidro to, kas ir, viņi pēta un mēģina atrast likumsakarības. Ja, fizikā, dažādās lietās. Bet kāpēc fizika to nenodarbojas? Tur ir vajadzīgs jautāt palīdzību filozofijai vai reliģijai.
Savā laikā profesors no Indiana štata vēlējās uzdot jautājumu par dzīves jēgu 250 tā laika populāriem zinātniekiem, filozofiem, rakstniekiem. Viņš rakstīja grāmatu, ja, dzīves jēga. Ko viņam atbildēja šie cilvēki? Viens no tiem bija Kārls Jungs atbildēja, tiešām es nezinu, kas ir dzīves jēga, bet izskatās, ka tā kaut ko nozīmē šī dzīve. Viens cits novelists Josefs Hellers viņam atbildēja, viņš saka, ka viņam nav atbildes jautājumu par dzīves jēgu, viņš arī netaisās vairāk tādu meklēt. Nu nevar viņu nekur atrast. Respektīvi, šie 250 gudrie prāti nevarēja līdz galam pateikt un noformulēt dzīves jēgu, un ja viņi arī pateica, tad tas nebija pilnīgi tāda viņu pārliecība, kā tikai minējums. Un vai tas nozīmē, ka tā nav nekam jēgas, tā nav dzīvē jēga, ja pat gudrākie prāti nevar pat atbildēt? Viens cits gudrs prāts, Clive Staples Lewis, rakstnieks, domātājs, viņš teica tā. Ja visam visumam nav jēgas, mēs nekad nebūtu atklājuši, ka tam nav jēgas. Tāpat kā, ja visumā nebūtu gaismas un nepastāvētu radība ar acīm, mēs nekad nezinātu, ka pastāv tumsa. Tumsa būtu vārds bez jēgas. Respektīvi, mēs nedomātu pa dzīves jēgu, ja nebūtu jēgas. Mēs pat nevaram iedomāties kaut ko. Tāpat kā cilvēks, kam nav acis, nevar iedomāties, ka vispār ir nu, gaisma ja? Vai tumsa. Viņš vienkārši redz, ko redz. Līdz ar to tas, ka mēs vien domājam par dzīves jēgu, parāda, ka visdrīzāk tad ir kaut kāda jēga, jo mēs meklējam atrast viņu. Steve Taylors no Psychology Today teica, vajadzība pēc jēgas ir viena no svarīgākajām cilvēka būtnes rakstura iezīmēm. Cilvēki meklē jēgu un piedzīvo nopietnas psiholoģiskas grūtības, ja viņiem tās nav. Jēga ir piepildošas dzīves pamats sastāvdaļa. Tad viņš saka, ka tā ir mūsu vajadzība saprast manu jēgu, dzīves mērķi, kāpēc es dzīvoju, kam viss ir paredzēts. Un izrādās, ka tā, kad cilvēks sāk atrast savu dzīves jēgu, un arī šis puisis, kurš bija bez rokām kājām, viņā ienāca daudz pozitīvu aspektu. Līdz ar to ir ļoti svarīgs jautājums, kāpēc tu esi, kāpēc eksistē, kāpēc es esmu. Jo bez tā mēs nonākam dziļās grūtībās un iespējams pat depresijā. Bet jēgpilna dzīve atkal atstāja iespaidu pozitīvu, jo piecas lietas var minēt. Kad jēgpilna aizņemtība palīdz novērst domas no negatīvā. Nu, piemēram, ja tev mājās ir kaut kas vērtīgs jādara, ja, tu nedomā par negatīvo, kas tev nav jādara, īpaši vīriešiem. Ja, nu, viņš dara, un ir, viņš, teiksim, grib, nezinu, tur saskrovēt krēslu, piemēram, ja, no kur kaimiņš nesar nokrit. Tad viņam ir mērķis, un tajā brīdī viņš nedomā par citām lietām. Viņš domā par to. Zar to mērķis mums palīdz aizieprom no, vienkārši no negatīvā. Otrkārt, mērķtiecīga dzīve ir mazāk egoistiski centrēta, bet viņa aicina uz domāšanu. Bet, teiksim, ir cilvēki, kas uzdod tādu jautājumu, kāda ir dzīves jēga? Nu, tas varētu, es piekdienā varētu paņemt aliņu, vienu, divas, trīs, un aiziet uz klubu, un tad atrast to skaistuli šim vakaram. Liekas, tā ir viņa dzīves jēga. Bet es tikai uzdod viņam jautājumu, pagad tu runā par to, ko tu var dzīvi dabūt tev, bet kāda ir jēga no tevis? Tai skaistulē, tiem citiem cilvēkiem. Kāda jēga ir no tevis? Tas būtu jautājums gandrīz, kas mums palīdz saprast manu būtību. Ja, kāda ir jēga ir no manis? Kāda ir jēga, kad es dodu? Un tagad cilvēks atrod savu vietu, kur viņš var darboties, viņš sāk dot, jo viņam labi sanāk. Viņš vienkārši ir savā vietā. Ja? Viņš nav, un vislabāk zivs jūtas ūdenī, nevis gaisā. Ja var jau zivu, zina, ka zivs ir lido. Tu viņu paņemt un tu viņu mest. Bet viņai tur nepatīk ilgi atrasties. Viņa agro vēl grib iekrist apakaļ ūdenī. Ja, un tāpat arī tu ir kāda vieta, ko es ticu mums katram, kur mēs saprotam, tas ir mans. Un man patīk to darīt. Ja man patīk tajā būt. Tāpat arī jēgpilna darbošanās rada mūsos pozitīvu aizraušanos līdzīgas traumē, kas mūs nes.
Tev ir kādreiz bijis tā, ka tu sāc kaut ko darīt, un tev sanāk, tev patīk, un tu tā kā jūti, tā kā tev tā strauma sāk, nes tu vienkārši gandarījumu sajūti pozitīvums tev pārņem, ka tu vienkārši gribi turpināt. Ir jums bijis kādam tā? Dažiem ir. Pārējiem laikam viss tev tik vienkārši. Bet es tev, tā ir iedvesma, kas atnāk. Mēs esam vienkārši radīti, ka tā, ka mēs sākam kaut ko jēdzīgi darīt, mēs gribam vēl, mēs gribam vēl, mēs gribam to turpināt. Ja, tad jēgpilnē darbošanā ir kaut kāds līdzināk, kaut kāds spēks, kāds traumas, kas mums vienkārši palīdz iet uz priekšu, dot kaut kādu spēku. Jēg spēj stiprināt arī mūsu pašvērtējumu. Jā, ir, teiksim, mazi, ir bērni, kuri cenšas kaut ko darīt, un vecāki, tā tev nekas nesanāks, nu, beidz, vai es pats. Un mēs esam dzīvoši tādā padomlaiku kultūrā, kur nereti mums, nu, neļauj mums būt pašiem. Ir dažādi bijuši vecāki, bet ir bijuši vecāki, kas vienkārši paši izdarīs, ja tēvs tur garāžā, un dēls nekad neviegājas tēvu garāžā, jo tikai viņš iet, viņam uzreiz tur viņu aptur, jā, viņš eja savām mašīnītēm. Un tad dēls izaug tāds, ka viņš nespēja ieskrūvēt naglu. Un tas, ka viņš sajauc šos termins, jau parāda vien, ka viņš neko nav iemācīts. Ka viņš domā, ka naglas var ieskrūvēt. Ja? Līdz ar to, bet tā, kad mums sāk sanākt, tā, ka man izdodas, tā, kad tu ieraugi, tas man sanāk pat labāk nekā citiem, tevī rodas pašvērtējumi. Tu saproti, ir vērtība no tevis un tavas dzīves. Un jēga rada mūsos arī cerību, ja vairo optimismu. Mēs vienkārši ieraugot, ka es sanāc, mēs tā kā, ev, tu varbūt sanāks, un mūsos rodas cerība, kad tomēr ir dzīve laba lieta, ka ir kaut kas arī tur pozitīvs. Un ar to ir vērts domāt par dzīves jēgu. Paaicināšu šajā brīdī Mārtiņu. Mārtiņu stāsts, kas kaut kādā ziņā jā, varbūt var palīdzēt kādiem no jums ieraudzīt un var sajusties varbūt arī kaut kam tu līdzīgi, mēs gājas. Cauri, lūdzu, Mārtiņ. Paldies. Es atvainojos, es neesmu tāds liels runātājs, tā otrā reize, kad es runāšu šeit, jo Dainis man palūdz, bet nu es pastāstīšu, kā es savā dzīvē atradu savai personīgai dzīvē jēgu. Tad es biju jauns, skaists un bagāts. Un, protams, tā kā meklēju dzīves jēgu un izvēlējos studēt filozofiju, tā kā, lai nu, redzētu, ko ir diženi domātāji teikuši par dzīves jēgu, bet lielākoties tajā, ko es lasīju un studēju, es atradu savstarpējas pretrunas un nekam no tā visa es nu, nespēju līdz galam noticēt. Un tad manā dzīvē nāca viens traģisks notikums, nu, kurš no jums ir autovadītājs, var pacelt roku, un kurš kādreiz ir pārsniedzis ātrumu. Nu, tad lūk, arī es vienreiz pārsniedzu ātrumu, tas beidzās traģiski, jo man priekšā izbrauca mašīna, bija autoavārija. Es paliku tikpat kā bez skrambiņas, savukārt otras automašīnas vadītāja slimnīcā nomira pēc tam. Un tad tādā dzīves situācijā, tā kā domājot par dzīvi, domājot par jēgu, jo, ja mēs skatāmies pēc vecās derības principiem, kas ir skaidri pateikti, kad aci pret aci, zobu pret zobu un dzīvību pret dzīvību, nu, tad šajā brīdī manai dzīvībai nav jēgas. Mana dzīvība ir svītrota no šīs zemes. Nu, un tad es blakus pārējām filozofijas grāmatām, tur nezinu, Nīče, Aristoteles un droši vien vēl kāds Konfūcijs. Man mamma bija uzdāvinājusi jauno derību. Un tad es paņēmu jauno derību līdzīgi kā cits filozofijas grāmatas, lai nu, tā kā nedaudz palasītu, atrastu kārtējās muļķības un kārtējās pretrunas un varētu viņu nomest pie citām filozofijas grāmatām. Bet sākot lasīt jauno derību, es aizlasījos tik tālu, kad es turpināju lasīt nākošās trīs diennaktis, laikam nedaudz padzēru ūdeni un nedaudz pagulēju. Un pēc tam trim diennaktīm es biju priekš sevis atradis dzīves jēgu un es biju atradis patiesību, jo jaunā derība tās ir tā kā četru cilvēku liecības par Jēzu Kristu. Un es līdz šai baltai dienai es vairāk kārt esmu pārlasījis. Es neesmu atradis pretrunas jaunajā derībā.
Un priekš sevis atrodot Jēzu Kristu, tad es atradu, pirmām kārtām es atradu patiesību, un otrām kārtām es atradu arī ceļu un dzīvību. Tas laikam arī viss mans īsais stāsts. Jā, es nekad tik daudz neesmu lasījis, kā viņš trīs dienas pēc kārtas. Bet es atceros, kad es pirmo reizi atradu saviem vecākiem bībeles palasījumu, nobijos un es saprotu, ka tas nav priekš mans. Bet tagad pieauga sāk saprast, ok, jāpalas vēlreiz. Bet mans, kāpēc es sāku nākt, tāpēc, kad bija viena skaista meitene, kurās bija iemīlējies. Un es nemeklēju dzīves jēgas, meklēju mīlestību. Un, jā, un bija reizes, kad manā dzīvē es uzdevu jautājumu, kur tad ir tā mana īstā mīlestība, un caur viņu es tā kā arī sāku nākt šeit un domāt par to. Nu, šodien viņa dziedāja jūs priekšā. Kā mums liekas, kas man ir šeit? Brilles. Aha, pastīsimies. Redziet, mēs redzam arī sevi viens no otrs no ārpuses, un mēs gribam teikt, kas tur ir iekšā. Nu, izrādās, ka tur tomēr nav brilles. Vai zini, kas ir šis? Televizora pults? Nē, līdzīgi. Kurš varētu par šo aparātiņu pateikt vislabāk? Kas viņu nopircis? Nē, es joprojām nezinu visu. Ražotājs. Tas nav arī cukurmēri. Tas ir tas, kurš izgudroja, kurš radīja viņu. Viņš zina vislabāk par šo. Ja? Un es ar to tas liek padomāt, varbūt ir radītājs. Ko šis brīnums dara? Viņš pārslēdz slaidus. Tas ir prezentērs. Jā, līdz ar to jauns aprātiņš, kas man palīdz pārslēgt slaidus. Bet ar ko tad viss sākās? Jo iesākumam, teiksim, šī iesākumā bija doma radīt lietiņu, kas palīdzētu no attāluma pārslēgt slaidus. Viens no galvenajiem mērķiem, kāpēc šis aparātiņš ir. Un tas nozīmē, kādam iesākumā bija doma, lai radītu kaut ko jēgpilnu. Un līdz ar to esam liek domāt, varbūt ir kāds inteliģences būtne, kas to ir radījis. Vai tomēr viss ir kaut kāda vienkārši kaut kādā sprādziena rezultātā. Ja, kā mēs sakām, bing bang. Jā, tu saliec visu kopā, visus materiālus. Teiksim, tu gribi uzcelt māju. Tu gribi uzcelt māju, tu saliec ķieģeļus vienā kaudzē, tad turpat cementu, ūdeni, visu saliec. Un ieliec dinamītu. Un cik liela varbūtība ir, kad uzspridzinot, izveidosies perfekti sakārtot māju. Es zinu, ka tā var nokrāsot, vai es zinu, ka cita tā krāso sienas. Es likums krāso sienas, paņem tur krāsā petardi, visas sienas ir plus mīnus nokrāsos. Vai arī mēs varam runāt par radīšanu. Zinātniski mēs nevaram pierādīt nevienu no otru. Mēs nevaram atkārtot, jo zināt, nozīmē atkārtot to pašu eksperimentu, lai pierādītu, ka tā ir. Mēs nevaram no jauna radīt pasauli, mēs nevaram uztaisīt sprādzienu. Līdz ar to mēs zinātniski neatradīsim pierādījumus vienam vai otram. Tāpēc mums vajag vienkārši izmantot savu loģiku un domāšanu, lai saprastu, kas ir loģiskāk, kas ir vairāk strādā. Ja mēs skatāmies pēc termodinamikas likuma, tad pirmais termodinamikas likums ir kāds? Kurš zina? Tātad, ja, kad enerģija, ja, visu, nu, tad enerģija nevar iet mazumā vai vairumā, respektīvi, kad enerģija nerodas ne no kā un neizzūd. Tad jautājums, kas tad, ja es prātinu, kas tad izraisīja, no kā tad tas viss sākās? Un dažādas teorijas, bet pats jautājums, nu, ar kas ir paša sākums, kas ir paša, no kuriens ir iesākums, mēs tik un tā meklējam. Vai otrais termodinamikas likums, ja, runā par sairšanu dabā, ka pats par sevi nekas dabā
nu, teiksim, nu, neizlabojas. Teiksim, atstāja mašīnu, viņa pēc kāda laika ir diezgan daudz sairusi, sēst. Un līdz ar to, vai tiešām sprādziena rezultātā var rasties kaut kas tāds, kas ir harmonisks, kārtīgs, kur zeme perfektā ātrumā griežās, jo zeme grieztos ātrāk, ja, tad mums būtu daudz lielākas vētras. Ja zeme grieztos lēnāk, dienas būtu garākas un izdegtu zeme pa to laiku. Vienkārši ir perfekta kārtība. Un ja sprādziena rezultātā liekas, ka visam jāgriezas šādā virzienā, bet ir mūsu galaktikā planētas, kas griežas pretējā virzienā. Tur nav loģikas tam. Un, protams, vien, kā jau mums padomu laika cilvēkiem, mēs esam mācīti par ka esam celšies no mērkaķiem. Līdz ar to mūsu fotoalbumam vajadzētu vienmēr stāvēt blakus National Geographic par mērkaķiem. Bet ir dažādas problēmas. Viena no problēmām ir, ka cilvēkiem ir 23 chromosomas, mērkaķiem 24. Un, nu, viņi, un šajā ģenētiskajā kodā ir spēja runāt. Un ģenētiskajā kodā ir lietas, kas pārmainās no paudzes paudzē, un lietas, kas nepārmainās. Un spēja runāt ir tajā stabiņā, kas nepārmainās. Tas nozīmē, ka mērkaķis nekad nav varējis runāt, nerunās un nevar no mērkaķa izcelties cilvēks. Vienkārši tas zinātniski nav nu, pamatots. Ja. Un kāpēc tad visi mērkaķi nav pārveidojušies? Ja. Nu, es zinu, ka dažas sievas saka, nē, nu es zinu kādus mērkaķi. Zinu vienu mērkaķi, kas parasti sestdienas rītā atnāk. Ja. Pilnīgs. Ja. Bet mēs nevaram par to. Jo viņš tāpat spēja parunāt. Ja, viņš pats spēja parunāt. Ja, kad sieva saka, nu, es visu nakti neesmu gulējis, es tev gaidīju. Es domāju, ka es esmu gulējis. Ja. Tad mēs ieraugam vienkārši dažas neloģikas, kas ir, kad visdrīzāk, es gribu teikt, kad tu neizcēlies no mērkaķiem. Zinātne to neapstiprina. Ja, līdz ar to ir milzīgs starpposms atradumos, kas iztrūkst. Tur vajadzētu būt miljoniem atradumu, bet tā nav. Vienkārši atrod kaut kādu mazu galvaskausu un tad piezīmē pārējā un saka, tāds iztējās neandertālietis. Nu, labi. Čārlis Darvins, evolūcijas pamatlicējs. Protams, arī viņam uzdeva jautājumus par dažādām lietām dzīves jēgu. Un viņš saka, es teiktu, ka nespēju pieņemt to, ka šī varenā un brīnumainā pasaule ar mūsu saprātīgo apziņu radusies nejaušības rezultātā būtu galvenais arguments Dieva eksistencei. Tātad, ja šī brīnišķīgā pasaule, kurā mēs esam, mēs varam redzēt skaistumu, ir vienkārši nejaušības rezultāts, tas nav pārāk spēcīgs arguments. Varbūt, ka tas ir arguments, ka tomēr ir radītājs. Un ja evolūcija ir taisnība, tad mūsu izcelsmē nav jēgas, un Hitleram, Staļinam bija taisnība. Viņi darīja to, ko evolūcija saka, stiprākais izdzīvo. Mums ir jātīra daba un rase. Un evolūcija saka, mēs no amēbas un no mērkaķa un principā nekādas īpašas nodomas tavai dzīvē un manai dzīvē nav. Taču, ja radīšanai ir taisnība, ja tomēr ir kāds, kas ir iecerējis tevi būt, un tā nevar būt enerģija, jo enerģija daudz ko neiecer. Ja, mēs varam dabūt no enerģijas pa pirkstiem, bet es domāju, ka tā ir personība, kurai ir enerģija, kas spēj radīt. Tikai kas viņi ir, kāda viņi ir, to tas mums ir jāmeklē, jādomā. Tad šie radīšanai taisnībai, tad taisnība, tad tavai dzīvē ir nodoms jēga un arī cerības piepildošu dzīvi. Ļevs Tolstojs, varbūt kāds ir lasījis viņu darbu atzīšanās, confession angliski saucās. Viņš viņā uzdod tādu jautājumu, kas ir dzīves jēga? Kas izrieties no manas dzīves? Kāpēc viss, kas pastāv, eksistē? Un kāpēc? Un pēc daudz gadu meklējumiem viņš saprata, ka laikam vienīgais risinājums ir reliģija. Ir jābūt kādam, kas pār visam. Filozofs Voltaires teica tādus interesants vārdus. Ticēt Dievam tas ir neiespējami, bet neticēt viņam absurds. Taču vai nevar atrast nu, jēgu bez tā Dieva? Nu, ko tas Dievs liek? Vai nevar bez viņa? Un mēs jau to cenšamies, vai ne? Es 20 gadus meklēju dzīvi bez viņa. Nu, man neinteresēja garīgas, reliģiskas lietas. Un mēs to darām.
Jordans Petersons, klīniskais psihologs, ļoti populārs arī mūsu sabiedrībā. Viņš saka, rietumās mēs esam gājuši prom no mūsu tradīcijas, reliģijas un pat no nāciju centrētas kultūras. Galvenokārt, lai mazinātu grupu konfliktu. Nu, tā, lai visiem būtu labi, mēs tad ejam prom. Nu, tā reliģija viņas laika tik sadala mūs, jā, un arī nerunāsim par nāciju centrētu, kad jābūt nācijai. Taču mēs arvien vairāk iekrītam bezjēdzības ļaunumā, kas parāda, ka tas nav bijis sasniegums. Cenšanās iet prom no jautājuma par garīgumu dzīves jēgu nav atnesis nekādu labumu sabiedrībai. Kurš pazīst komiķi Robin Williams? Jā, daudz viņš ir mūs smīdinājis, daudz viņš ir daudz lietas un populārs, slavens, daudz ko arī centies labu darīt. Tikai problēma ir tas, ka viņš beidza savu dzīvi ar pašnāvību. Pakaroties. Šiek es domāju, ka bēdīgākie cilvēki visvairāk cenšas citus padarīt laimīgus, jo viņi zina, ka ir, kā ir būt nevērtīgiem, un viņi negrib, lai citi tā arī jūtas. Tad šis cilvēks, kam liekas bija viss, jutās nevērtīgs, ka viņa dzīvē nav vērtīgs, ka tās kaitas vai lietas, ka problēmas, kas viņā bija, radīja viņā, nav jēgas no manis. Nav jēgas. Kurš viņš šo? Puisi? Čaks Norris. Gan jau ir kādu vīri redzējuši. Ko viņš teica? Ja pavadīsi dzīvi bez Dieva, dzenoties pēc saviem egoistiskiem sapņiem, nododot un pieviļot tuvos cilvēkus, pēc kāda laika atapsies tukšs un vienturšs. Esmu tam liecinieks, jo tieši tādā slazdā biju iekritis ziedojot savu dzīvi slavai, naudai un panākumiem. Cik kamaru priekšā mana dzīve šķita spoža un aizraujoša, tik vienmuļa, vientuļa un bezcerīga tā bija spilgtajām gaismām noziestot. Un varētu citēt daudz un daudz un daudz populāru slavenu cilvēku, kas saka, ka vienā brīdī tas, ko viņi likās sasniegt, viņiem nedeva to piepildījumu. Un varbūt ir jāpadomā par kaut ko vairāk. Un ja ir radītājs, tad ko tad viņš grib no mums? Nu, ko viņš grib no manis? Kāds viņam ir interesi mani un tevi? Pāvils no Tarsas, Romas impērijā 1. Gadsimtā, kurš sarakstīja ļoti daudz arī pamācības rakstus par radītāju, kas ir apkopot arī jaunajā derībā, par ko Mārtiņš runāja. Viņš parāda, kas ir tas, ko tad radītājs no mums cilvēkiem gaida. Šeit, Dievs, kas ir radījis pasauli un visu, kas tenī, būdams debes un zemes kungs, nemājo rokām celtos tempļos. Ja tad cilvēkais domā, uztaisīs templu un tur tagad dzīvos radītājs. Šeit, viņi neapkalpo cilvēku rokas, it kā viņam kā vajadzētu. Ja, tad viņš nav kaut kas, kurš no manis kaut ko visu laiku grib. Nu, viņam neko nevajag. Viņš pats dod visiem dzīvību, elpu un visu. Un viņš licis visām tautām celties no vienām asinīm, tad no viena cilvēka, un zinātni pierāda, ka mēs esam celšies no vienas mātes. Un dzīvot pa visu zemes virsu un nospraudz noteikts laiks un robežas, kur tiem dzīvot. Lai ko tie darītu? Viņš raksta, lai tie meklētu Dievu, vai tie viņi varētu nojaust un atrast, jebšu viņš nav tālu nevienam no mums. Tad viņš runā par to, kad mūsu aicinājums ir viņu meklēt un atrast. Cits vīrs Dāvids, Izraēla valsts ķēniņš, pirms 1000 gadiem, Sālamana tēvs. Ko viņš rakstīja? Šeki, jo tu radīji manas īkstis, ja manu iekšienu. Tu mani veidoji un piešķīri man ķermeni manas mātes miesās. Es tev pateicos, ka esmu tik brīnišķi radīts. Brīnišķi ir tev darba, man dvēseli to labi zina. Tad, vai tu var nostāties pie spoguļa, paskatīties un teikt, nu brīnišķīgi radīts. Nu skaistulis, nu izspļaus skaistulis. Vai, nu kādas skaisti, jā, nu tev ir vairāk varbūt un tā, bet cik man tomēr skaistis uzatis. Un nereti mēs kaut kādā veidā, ja nav kāds, kas man ir veidojis un radījis, tad es pats cenšos piešķirt savai dzīvē jēgu. Bet vai es to māku?
Un meklējot pašu jēgu, mēs varam arī viņu neatrast. Jautājums, ko šie vīri saka, ir nav mūsos pašos, tas ir ārpus mums jautājums. Tāpat kā šim būtu jautājums, kas man radīja, kā ar pret mani izturēties, ja, cik stipri spiest un ko es varu darīt. Tāpat arī, lai saprastu, kāds es esmu, kāpēc es esmu man jādodas nevis pie sevis, bet tā, kas man ir radījis. Līdz ar to tavas dzīves jēgu, man dzīves jēga, sākas ar apziņu, ka ir augstāka būtne, jeb radītājs. Jo tikai pie viņa var saprast jēgas nozīme, kāpēc es esmu neeksistēju. Un ja radītājs radīs cilvēks līdzīgs sev, viņš radīs, lai viņam būtu attiecības ar mums. Un ar to kristietība nav reliģija. Kristietība ir attiecības radītāja. Un mēs esam pārvērtuši Jēzus vārdus kaut kādā reliģijā, kaut kādās ēkās, kaut kādos rituālos, ko Jēzus teikt, ko jūs darat? Tas nav vajadzīgs. Viss, kas jums vajadzīgs, ir savā sirdī ar viņu sastapties. Un ja mēs esam pārvērtuši Jēzus mācību tādā savdabīgā reliģiozitāte, kaut kādā kultūrā, kura nav iesākumā bijis paredzēta. Un mums ir jāsāk saprast un domāt, kad mēs kaut kur esam iespējams novirzījušies no tā, ko īstenībā viņš gribēja cilvēkiem pateikt. Līdz ar to, viss, ko radītājs no manas un tevis grib, lai tev ir viņu attiecības. Tik vienkārši, patiesība. Un dzīves jēgas atrašana saistīta ir ar tavām attiecībām ar viņu. Jo tas, ka tu eksistē, ir viņa nodoms un nevis tavējais. Tu rakstīts, tevis tavējais. Jābūt nevis tavējais. Ja, viss mēs kļūdamies. Un tas nozīmē, ka tas liek uzdot jautājumu, kā es zinu, ka viņš to grib? Kā es zinu, ka viņam ir interesi par mani? Jo mēs, protams, redzam, ka ir vecāki, kuriem nav interesi par bērniem. Un tad mēs lūkas, nu, tad viņš ir tāds pats. Ja. Es gribētu noslēgt ar vēl diviem slaidiem. Un viens stāsts ir par kādu īpašu violi. Savā laikā bija izsole. Ir kādu no jums piedalījies izsolēs? Man liekas, Latvijā baigi nav populāra izsole. Es zinu, ka Amerikā tur ļoti ātri runā, tur ir izsole vispēc kārtas. Tiedomās, mēs izsole, kurā izsole dažādas lietas, un tas cilvēks tur to āmuru vai ko viņš tur sit. Un tiek izsolīt kāda viola, kāda sena viola. Un viņš saka, nu, viola, nu, viņš saka, nu, pirmā cena tie ir $5. Nu, $5 vienreiz, viņš pats $6. Man tur skapī tukša vieta ielikšu. Labi, $6 vienreiz, $7 man piestāvēs pie dizaina. Nu, labi, $7 vienreiz, $10 un visi, oh, tiešām $10 par šito, tad spēlēt nemāk. Jā, bet man kādreiz meita tur spēlē, un ko nu varbūt varēs uzspēlēt. Labi, $10 vienreiz, $10 otrais, un viņš jau gribas iz trešo reizi, un kāds vecs vīrs pacēja roku un saka, vai es varu, nu, ko jūs varat? Es gribētu kaut ko parādīt. Labi, viņš iznāk priekšā, viņš paņem to violi, viņš noslauka, noskaņo, pieliek klāt un sāk spēlēt. Viņš nospēlē skaistu, brīnišķīgu melodiju. Spēlē, ka tie vīri, kas sēž, sievietes, kas sēž, viņi apstājās. Vienkārši laiks apstājās. Viņš izspēlē, saka, paldies. Viņš noliek šo violi nost un aiziet apsēsties. Vīrs, kas vada izsola, jā, iespējīgi. Labi, bet cik $10 bija? $20! $20 vienreiz, $50! Ok, $50, $70, $800, un aiziet līdz $1000 un nopērk viršo viens vijoli par $1000. Kas pacēla šīs vijoles vērtību? Vecais vīrs, jā. Mm-hmm. Ne tikai šis vīrs, bet ko viņš darīja, ja? Viņš lietoja, viņš spēlēja, un tas pacēla šīs vijoles vērtību. Un šis vīrs bija tas, kas šo vijoli bija pats izgatavojis. Viņš gribēja redzēt, kā cilvēki novērtēs to, ko
ko viņš ir radījis. Un, iespējams, neviens nenovērtē, kāds tu esi. Varbūt neviens līdz galam nav ieraudzījis tev patieso vērtību. Bet es ticu, ka ir kāds, kas redz tev patieso vērtību. Un viņš ir, lai tev to pateikt. Un viņš ir svētījis mani, lai es tev to pateikt. Savādāk, manam amatam nekādas jēgas nebūtu. Nu, ko es te muļķībām runāšu? Un ar to noslēguma doma pati svarīgākā vieta manuskriptos, kas līdz mums nonākuši, kurus mēs esam apkopojuši un esam nosaukuši vārdā svētie raksti, ir teikts, jo tik ļoti Dievs pasauli mīlēs, ka viņš ir devis savu vienpiedzimušo dēlu, lai neviens, kas viņam tic, nepazustu, bet iegūtu mūžīgo dzīvību. Jo Dievs savu dēlu nav sūtījis pasaulē, tas pasauli tiesātu, bet lai pasauli caur viņu tiktu glābta. Un kas to ir teicis? To ir teicis pats Jēzus Kristus. Uz ar to, un es atceros, ka tā diena, kad es sāku nākt vienkārši uz šo vietu, uz šo dienam, līdz tai meitenei, draudzenei, vienā dienā bija tāds sēt, es gribu to, kas ir viņai, jo es gribu to piedzīvu, bet es nezinu kā. Un tā bija iespēja man parunāties ar garīdznieku, un viņš man izstāstīja un palīdzēja. Un mēs kopīgi lūdzām un ienāca tāds miers un tāda pārliecība, kad es esmu atradis to, no kā ir mans sākums. Un es gribētu noslēgt šīs mūsu pārdomas ar tādu nelielu lūkšanu. Lūkšana ir, kad es gribu lūgt, lai viņš jums pats atklājās. Un tas jautājums ir, vai tu turpinās viņu meklēt, līdz tu sastapsies viņu savā sirdī. Tas ir tas, ko es redzu, ka viņš no mums gaida. Es gribētu lūgt, lai viņš pats jums atklāja un vada jūs šajā meklēšanas ceļā. Es tev pateicos visuma radītāju, kurš ir atklājies kā debesu tēvs, kā tas, kas mīl cilvēkus. Un, kungs, bieži mēs esam kā pazuduši bērni, kas nezina, kāpēc mēs esam, uz kuriem mēs ejam, bet tu mūs aicini meklēt tevi. Un es lūdzos, ka tu palīdzi ikvienam, kas ir šeit, turpinās šo meklējumu, līdz viņš atrod un saprot un ieraug. Jā, es esmu atradis, es esmu sapratis, kāpēc es eksistēju. Es esmu sapratis savus dzīves jēgu. Es lūdzu, palīdz uz to. Vādi, kungs, sakārto lietas, sakārto apstākļus, sakārto domas, ka viņu var noticēt tam, ka tu viņus mīli un tu esi viņus radījis priekš attiecībām ar tevi un priekš mērķiem, ko tu esi paredzējis šeit virs zemes. Palīdz mums ikvienam. Un es to lūdzu. Tavu dēlu, Jēzus Kristus vārdā. Āmen. Mums būs kāda dziesma, un šīs dziesmas laikā, ja varbūt tev ir kāds jautājums, tu vari uzrakstīt ej uz doma jautājums, vai arī var uzrakstīt uz lapiņas. Mārtiņš ir gatavs iedot, ja tev interesē. Un mēs varēsim vēl nobeigumā atbildēt kādiem jautājumiem. Bet ja tu vēlies varbūt saprast, kā izveidot tuvākas attiecības ar radītāju, tāpēc noslēgumu tu var droši pienākt pie manis un mēs varam parunāties par to. Ja tu šodien uzrunājies un tu vēlētos šīs attiecības tuvākas ar radītāju, droši pienāc, es tev palīdzēšu. Mīlestību
Jā, Dievs nav tas, kas pretojas mums. Mēs esam tie. Un ja tu sāksi meklēt, tu meklēsi viņu, tu atradīsi. Tas ir apsolīts. Tas ir apsolīts. Jā, ir vēl kādi jautājumi. Var pievienoties tiem, kas arī jau rakstījuši. Un mums ir, jā, kādi jautājumi ienākuši. Viens no jautājumiem ir, kāds paldies par cilvēkiem ir 46 kromosomas. Nu jā, 23 plus 23, tādā ziņā 46. Ko darīt, ja jēga ir, bet tā man nepatīk? Tā jēga man nedod zivs ūdenī sajūtu. Ko tad? jā, varbūt lietas, ka tiešām mums nepatīk. Bērnam pamperus mainīt, sievu uzklausīt stundu bez pamācībām. Ir daudz lietas, kas tiešām mums nepatīk, bet ir vietas, ir tiešām, kuras pat jums nepatīk, mēs tomēr saprotam, ka ir lielāka jēga, pat ja manas emocijas ir tā kā pret to. Jo es zinu, nu, jo bez tam varbūt sliktāk, ja nonovēts pampers, tad, nu, Zabrotat, tie, kas zina, ko tas nozīmē nenomainīts pampers un pēc tam viss ir tad vēl trakāk. Bet ir tiešām varbūt lietas, kur tiešām mēs esam gājuši un meklējuši, tāpēc, ka kāds ir gribējis manā vietā. Teiksim, ir ļoti daudz, ka mēs ejam mācīties un studēt ne tāpēc, ka tas ir man paredzēts, bet, nu, kā es nopelnīšu naudu, tur ejot tur mākslas akadēmijā vai mūzikas akadēmijā, mūziķi taču daudz nepelna. Ja, un mēs patiesībā tam, ka mēs esam radīti, mēs nu, to, ko noliekam maliņā, un tad aizējam tur. Un varbūt pat kādreiz, varbūt arī to vajag. Bet mēs agrā vēl tik un tā atgriezīsimies apakaļ pie tā, kas bija iesākumā. Tā kā mums tā kā vienmēr vilks uz turieni. Līdz ar to man jāsaprot, vai es esmu zivs, kam jābūt ir ūdenī, vai putns, kam jālido. Ja mums ir, un tikai caur pieredzi mēs sākam lēnām saprast, kas mūs piepilda. Bet es saku, ka reizēm ir to ļoti, ļoti grūti saprast, jo pats svarīgākais, kad es līdz gan varu to nesaprast, ja es neesmu gājis pie radītāja, lai viņš piepildu to mieru. Jo mūsu iekšpusē ir, mūsu iekšējiem cilvēkiem ir vēlme pēc garīgā. Ja mums augst, un tāpēc visās kultūrās ir kaut kāda veida ticība. Ja arī ateistam ir savu ticību. Ja, ziniet, to stāstu, kad viens mācīties brauc mašīnu un viens stopē. Viņš ir kaut labdienties mācītājs sēdieties. Wow, es esmu pārliecināts ateists, es par šīm lietām negribu runāt. Interesanti, es nekad neesmu saticis pārliecināt ateistu. Tas nozīmē, ka jūs meklējāt Dievu, neatradāt, pārliecināties, ka viņš nav, un kļuvāt pārliecināts ateists. Tā? Nē, tā ne. Nu, tad jūs nevar būt pārliecināts ateists. Līdz ar to, tikai tā, kad mēs meklējam un atrodam, mēs varam saprast un ieraudzīt.
kam mēs esam radīti. Un ar to ir reizes, ka tiešām netu, bet jāsaprot, vai tas ir tāpēc, ka pēc būtības es tam neesmu radīts, vai vienkārši man vienkārši grūti, man nepatīk un tā. Un tas varbūt vēl specifiskāk, mēs par to varam parunāt. Vēl viens jautājums ir, man šķiet, ka meklēt jēga nav jēgas, viss notiek spontāni. Nu, tā var būt, bet tas laikam nav jautājums, es nemāk komentēt. Bet paldies par viedokli. Ja tas ir kā jautājums, vai viss notiek spontāni, nu, teiksim, arhitekts, ka viņš ceļ viņam, viņš var spontāni kaut ko radīt, bet viņam tāpat vajag, ja sākumā ir doma un ideja. Un pirms mēs kaut ko daram, mums ir doma tikai vieniem, tā noteikti ātri atnāk tā doma, un tā viņš ātri paklaus, un tā ir spontāni, bet tāpat tās ir ideja, ko darīt. Tas var būt spontāni, tas var būt ātri, bet tomēr viss sākās ar kaut kādu domu. Nu, tas tā es to redzētu. Cits jautājums, kā rast ticības spēkiem saviem, kad parādās iespēja darīt un iesākt kaut ko jaunu? Ja, piemēram, rodas iespēja darīt jaunu darbu, bet ir nedrošība pašam par savām spējām. Nedrošība saistīts ir daudz kur ar pašvērtējumu. Un ereti ļoti lielu tādu lāču pakalpojumu izdarīšu mūsu vecāki kādreiz, un mums jāpanalizē, kāda informācija ir man tikusi, teiksim tā, pateikt. Jo šis vārds mūs var ietekmēt, šī informācija, ka tev nekas nesanāks, tu nekas neesi, beidz, nevajag palīdzēt. Ja, un ja mēs esam auguši tādā vidē un tādā audzināšanā, mums tiešām varbūt nepārliecinātība par mūsu spējumu, jo mūsu tie vārdi negatīvi joprojām mūs var ietekmēt. Un tāpēc ir ļoti svarīgi sākt strādāt ar to, atteikties un piedot, atlaist un satvert to, ko patiesībā radītājs saka. Bet radītājs saka, tu visu spēji. Manā spēkā, jo es tev varu darīt tam stipru. Ja? Līdz ar to nereti mēs ieraugam, ka mums ir jāizvērtē viss, kas mums ir teikts audzināšanā, skolā un mājās, un to, kas ir labs paturēt, bet to, kas mēs saprotam, ir destruktīvs bijis, kas nav palīdzējis, no tā mēs varam droši atteikties, jo arī droši vien viņiem bija kaut kas teikts, ko nevajadzēja vienkārši atkārtot. Ja? Līdz ar to ir reizes, kad mums vajadzēja izvērtēt vienkārši sevi. Otrs, no kā man ir baila, un kas tad notiks? Un nereti tikai izmēģinot, mēs ieraugam, vai tas ir priekš manis vai ne. Es ar to pamēģināt, izmēģināt. Un ir labi vienmēr ar citiem cilvēkiem par to padalīt, es nepalikt vienam šo problēmu. Un tāpēc mēs esam radīti attiecībām, lai iedrošinātu viens otru iet uz priekšu. Un ja tevi nav iedrošinājis, varbūt ir kāds draugs, kur tu var dalīties vai draudzini, tajā procesā izmēģinot to un pārunājot. Ja, un mēs esam vajadzīgi, lai viens otru iedrošinātu. Un ja tomēr esam nejaušība un Dievs ir cilvēku izdomājums, lai vieglāk dzīvot, tā teikt, gudrs psiholoģisks risinājums. Mēs varam mēģināt izveidot dažādus psiholoģisks paņēmienus, lai it kā noliektu to, kas eksistē. Bet, diemžēl, tad mēs ieejam lietā, ko sauc, manuprāt, par ilūziju, un mēs līdz galam nesaprotam, kas ir tā īstā realitāte. Jo mēs dzīvojam tādā sabiedrībā, kur mēs sakam, viss ir relatīvs. Tad es varu pateikt, kā tu to zini? Tu tikko pateici patiesību, ka viss ir relatīvs. Ja nav vienas konkrētas patiesības, tad tas, ko tikko pateici, arī nav patiesība. Tad ir jābūt kaut kam, kas ir visa pamatā, uz kā mēs varam balstīt. Uz ar to mums realitāte var būt sāpīga. Viņu mēs varbūt nepieņemt, bet otra vienkārši alternatīva ir dzīvot ilūzijās. Nekad tā arī neuzzināt, kā ir pa īstam. Un man tās ir lielāks moks priekš manis vismaz nekā dzīvot ilūziju pasaulē. Un nepiedzīvot to īsto, kam viss ir paredzēts. Zēr to mēs varam viennozīmīgi savu prātu dažādi, teiksim, nomierināt, bet jautājums, vai tad es uzzināšu, kā ir pa īstam. Un vēl viens jautājums, vai tas nav pārāk filozofiski domāt, ka, ja es nezinātu kādu jēdzienu kā jēga, tad arī par to nedomātu. Jā, un vai Bībelē definīcija dzīves jēga ir? Nu, varbūt tas ir, noteikti tas ir filozofiski. Tas ir, mēs lietojam prātu, lai domātu par šīm lietām, bet mēs ieraudzījām arī citas, jā, ko saka psiholoģija, ko saka citi aspekti. Jā, tāpēc tas varbūt filozofiski. Svētie raksti runā par to, ka dzīves jēga
ir attiecībās ar radītāju. Tas ir primārais, attiecības ar viņu. Otrā sadaļa ir darīt to, ko viņš man ir paredzējis. Tam, kas man vislabāk sanāk. Jā, un pat šiem aspektiem mēs runāsim arī visu septembri. Nākamā tēma, mēs pieskarsimies tēva dienai. Līdz ar to mēs runāsim par tēviem, tēvišķību, tēvi ietekmi uz mūsu personību, jā, kā tas ietekmēs mūs. Un par radītājs, vai viņš arī ir tēvs, un ja viņš ir tēvs, vai mēs viņu varam saukt par tēvu. Un arī šo aspektu padomāsim. Jo tas, kāds tu esi, ir tevi ietekmējusi dzīve. Un mēs mēģināsim kopīgi panelizēt, vai tas, ko tu uzskati un domā, vai tas, ko tu dari, tas tomēr ir tavs, vai tas ir paredzēts no augšienas, vai tas ir vienkārši tu kaut kādu apstāku dēļ esi sācis to darīt. Un līdz ar to, un varbūt, ka tas palīdzēs kaut kur saprast, tavu, kam tu esi paredzēts un radīts. Tā ir vēl viens jautājums. Kā kristietība rēģē uz to, ka meklēja Dievu meklētājs atrod citā ticībā vai ateismā? Par to, kas notiks ar to cilvēku? Tad mums ir fantastiska nāvana no radītāja brīva izvēle. Mēs ejam tur, kur mēs izvēlēsimies. Līdz ar to, ja cilvēks, teiksim, viņš nāk uz mūsu baznīcu, un viņš grib iet citur. Tā ir viņa izvēle. Nu, viņš var iet jebkur, kur viņš grib. Mums ir cilvēka tiesības. Ja. Jautājums, vai tas viņam ir vajadzīgs vai nē. Tas cits jautājums. Bet principā mums ir izvēle. Vai mēs gribam kopā ar viņu vai nē. Ja jums ir vēl kādi jautājumi vai pat kādas tēmas, par ko jūs domājat būtu svarīgi runāt Ogres domā, sākot ar oktobru, vai jūs droši varat rakstīt uz šo pašu, ej uz doma jautājums, jo mēs gribam iet kopā ar jums. Un līdz ar to tēmas, ko jūs pacelsiet, būs tās, kuras mēs mēģināsim analizēt, ja, ko mēs mēģināsim kopīgi runāt par aktuālām tēmām mūsdienās. Un tāpēc esiet aktīvi, mums ir arī mūsu Facebooks, bet šajā jūs vienmēr varat uzdot jautājumu. Un tie jautājumi, kas varbūt panedēļ sakrājušies, arī tos mēģināsim tad atbildēt nākamajā reizē. Un mums ir maziņš pārsteigums. Mums ir uzcepti speciāli keksiņi ar Ogres doma tādu mazu simboliku. Mēs gribam visi jūs pacienāt, un mums ir vēl tēji. Un kāpēc tur viss ir plēvītēs? Tas nav tāpēc, lai jūs neņemtu, bet nu, ir visādi standarti, ja, lai būtu viss sterili. Tāpēc tagad mums būs laiks sarunām. Iespēja būt vienkārši brīvā laikā sarunās un pacienāties. Bet tomēr, ja tu esi šeit un tev ir svarīgs šis jautājums, kā es varu izveidot šīs attiecības ar Dievu. Un tev interesē tas, es būšu šeit, es esmu gatavs tev palīdzēt un parunāties par to. Bet vispārēji, es esmu mīļi aicināti šajā brīdī iet un maudīt. Es gribētu noslēgt ar maziem tādiem svētības vārdiem, ko mēs vienmēr sakam, lai tas ir kā apziņa, kad lai tā radītāja svētība iet jums līdzi. Ka mēs varam piecelties kājās tādam noslēgumam savādāk. Pārāk daudz enerģijas krēslam esat atdevuši. Debes Tēvs, es lūdzos Tavu svētību šiem mīļajiem. Svētība vada, ka viņi var piedzīvot to, ko Tu viņam vēlēs dot. Un pasargā visos viņu ceļos, un lai Tava labvēlība ir pār viņiem, viņa attiecībām, viņa darbiem un visu, kas ir viņa dzīvē. Un palīdz, kungs, staigāt pa to dzīves ceļu, kuram tu esi piešķīris jēgu un mērķi. Un palīdz nošķirties no tām lietām, kas paņem viņiem spēku prom, paņem nevajadzīgu enerģiju un traucē iet pa to ceļu, kas ir priekš viņiem paredzēts. Palīdz un vad uz to. To es lūdzos tavā vārdā. Āmen. Nu ko? Te kafija, droši sarunas, un ja ir kāds jautājums personīgi, ko es gribētu izrunāt, es būšu priecīgs jums atbildēt.